Anders Nilsons. Un kā viņš rāda tagad, ka mēs satiksimies tur, un kas tas būs? Ā, ar šo! Šis interesants, Zviedrijas izlases, U20 izlases galvenais treneris, nepateicu uzreiz tagad, kā viņu sauc. Viņš ir ļoti emocionāli uzvedās. Melleri metien. Ops. Tālūk būs ar... Vai varam lasīt no lūpām, ko viņš cenšas pateikt pretī Znarokam. Interesants žestikulē. Oļegs Znaroks, emocijas uz soliņu, protams.